Nu, neproti tu līdaku noķert man šodien. Nārst laikā nedrīkst, nevajag tagad līdaku. Pareizi, rekā tu. Lauži līņi, tas ir... Rekā tu zini, kad drīkst, kad nedrīkst. Malus zvejnieks lomā guva vien divus līņus un divus plaužus, nevis cerētās līdakas. Dabas aizsardzības pārvalde jau ilgāku laiku Lubānezerā centās viņu pieķert, un beidzot agrā rīta stundā tas izdevies. Es teiksim tā, ka bija pēdējais mohikāns Lubonā, kas ar tūvaltēm mieginoja kaut kādās starpās ielaist kaut kur un kaut ko nelegālu darbību ar teiklim veikt. Ja es biju īvītos četrus teiklus, arī pīkrastas jūslā, vairāk cerādams, ka muķers leidakas, kas jau dūdās tuvāk krostam, nāstot. Liegumi zvejot ar tīkliem, lomā paturēt līdakas un pārvietoties pa ūdenstilpēm ar laivām būs spēkā līdz 1. maijam. Lai arī pārkāpumu gadu no gada kļūst mazāk, tomēr arī Rāznas ezerā un citvieti tie vēl notiek un ir ar ko pācīnīties, uzsver vietējie iedzīvotāji. Kas, kad ir skarūgjumā, kas tā ir vienkoši tos saucamos madari, kas saboš. Pa krostu īsit, jūs pīlikts, var divus, pīlikts jūs vēl nezinu cik. Nav labi tas ir, konešt. Es dzēju vāsmu, tožā nedrīkst neko gāt. Tu mēs zinām, atiekli, ku tiekli. Bet es nešvaki, konešt. Dzīvo mazāk palikt rādnes. Bet likumi ievērot svarīgi tomēr ir. Oj, noteikti, ka jūs nevarat vispār nebūt dzīvi. Leida, ka tagad ir visdorgoko zivs, jā. Tīšām tu par to summu, kur samaksos sūdenaudā, jā, tu varētu aizīt uz veikalu un nopirkt lašas, nu pa mēnesi noteikti tu nav arī apēst. Būtisku palīdzību pārkāpumu uzraudzībā un mazināšanā dabas sniedz tieši vietējie makšķernieki, zvejnieki un ezeru apsaimniekotāji, kas regulāri ziņo par katru aizdomīgu darbību. Es esmu zvainījies inspektori, man ir inspektoru numeri. Rēzaknī lūdzā, kas ko atklūt zonā. Daži vasarā gada es pieņēmu laivu braukoju, nu, ot irā tiekli, bet tu jau nevar aiztikt. Es jau visu tas krustā. Nadrīkst. Nu, inspektoram, konečno, jūs mūs jūs, ja nepaspēj jūs ir izbraukot. Ne tikai inspektoru skaits, bet arī mainīgie laikapstākļi ir tie, kas rada grūtības laicīgi nokļūt notikuma vietā. Turklāt šobrīd atrašanās uz ledus ir bīstama. Apgrūtni, jā, ja bija drūšais ledus, jā, tad mēs varējām Leloku ezera daļu, piemēram, ar snīga motociklu vai ar kvadraciklu apbraukt. Un tagad tas ledus jau ir beistams, nu, kad nebūtu īteicams braukt vairs. Jā. Ir ūdās plaises un vaļumi kaut kur skolojās, tad viss ar kojām noteikumusim apsakošanā. Turpmāk DAP paredz arvien biežāk doties reidos un regulāri atgādināt sabiedrībai par šī brīža liegumiem, gan arī pievērst lielāku vērību tieši spiningotājiem un viņu gūtajam lomam. Tāpat kā ziemā reidos līdzi dosies arī valsts policijas darbinieki.